šīs ir pieci. Čau, te Edgars Buļs. Klausies jauno sporta radio šovu Bulzā. Katru ceturtdienu 6. vakarā 5 LV brauc laikā. Kopā ar Pulzu runāsim par un ap karstāko sportā, zvanīsim ekspertiem un aicināsim tos ciemos. Še 5 un tiekamies ceturtdien 6. Bulzāji! Šausim kopā desmitniekā. Jau apspriedām jauno Lanas Del Rey gabalu ar Edgāru un ar Pulku, bet laikam jau ne par mūziku mēs runāsim šajā stundā, bet par sporta lietām. Sveiki, labvakar! Čau, Mauriņo! Jau šonedēļ brīvdiena var atpūsties. Chelsea nav spēles čempionu līgā. Jā, lieldienas ir jāsvien kā nekā. Ols jau nokrāsoja Mauriņo. Vēl nē. Nu, sveicināti, dārgie klausītāji. Tātad Bulzai trešais iznāciens, bet pirms mēs ejam tālāk, mums jāiepazīst, mums ir jauns partners raidījumā un Tā ir Kucīte Lulu. Lulu, viņš šodien ir visu dienu kopā. Es saprotu, ka viņai garšīgākā pica ir Max un Moritz. Tāpēc ir nosaka. Pag iedomu arī pulgu. Visiem vajag šodien paturēt un nufagrabēties ar Lulu. Tā. Vēlāk atnāks Karals Lau, varēsiet pareikt viens jo. Tad es saprotu, ka par sportu mēs šodien nerunāsim, bet par suņiem un par mūziku. Nē, tomēr nedaudz būs arī par sportu. Tad šodien raidījumā basketbols. Latvijas basketbola līgā sāksies izšķirošie laiki. Playoff, tātad pavasara sārā. Visās basketbolas un playoff klāt. Kā bērs sulas sāk tecēt, tā izslēgšanas spēles visos basketbola laukumos NBA Eirolīgā un arī LBL nav izņēmumus. Parunāsim, panalizēsim Latvijas basketbola līgas sezonu. Un nedaudz vēlāk uzvanīsim arī basketbola klubu Ventspils ģenerālmenedžerim Ralfam Plēnicam, kurš ir noteikti pieredzējušākais menedžers šobrīd Latvijas basketbolā, un uzdosim dažas interesantas jautājumas par un ap Latvijas basketbolu. Un vēlāk, pirmais viesis Bulzai vēsturē, neviens cits kā Karalis Lauva. Studijas viesis, pats Aleksandrs Samoilovs, šobrīd numur 1 pludmales volejbolā kopā ar Jāni Šmēdiņu. Nākamnedēļ sākās pludmales volejbola tūra, pasaules kausa, pirmais posms, un pajautāsim pašam Karalim Lauvam. Cik tad viņi ir gatavi jaunajai sezonai, tā kā būs daudz. Tā runā, ka viņi esot uzvaruši Jūrmalas smilts sev. Gan ne tikai Jūrmalas, bet arī Ēģiptes smilts, kur trenējās 2 mēnešus. Tā kā tās galvenās tēmas, un pēc tam, protams, iedosim arī nedēļas nominācijas. Bomba! Bulzai! Banāns! Un banāns arī. Šonedēļ man šeit būs ļoti garšīgs un izsmalcināts banāns. Šokolādē. Kā, varbūt arī šokolādē. Ja Mauriņš uzceps kopā ar Kiki. Nu, ko sākam? Latvijas basketbola līgas sezonas apskats, izslēgšanas spēles ir sākušās, un kā katrā labā prezentācijā sāksim ar pozitīvo. Pozitīvais šajā sezonā visvairāk Latvijas basketbola līgā ir intriga. Patiešām līmenis ir izlīdzinājies, un sākot no 3. līdz 8. vietai, jebkura komanda var uzvarēt jebkuru. Un pat sezonas laikā, pat 9. 10. komanda Saldus un Turība arī varēja pārsteigt kādu pretinieku nesagatavot. Protams, viss pozitīvākais piemērs visā šajā ir mūsu vecais labais draugs Ainārs Zvirgzniņš ar savu Jūrmalas komandu, kuri neviens necerēja, ka jau priekšlaicīgi kvalificējās playoffiem un ceturtdaļfināla pirmajā spēlē, spēlējot bez savu līderi Jonāta, Valmierā ņēma un uzvarēja Valmieru. Jā, nu Jūrmala neapšaubām sezonas patīkamākais pārsteigums, viena no 6 komandām, kas iekļuva playoffos, Ventspils, VF, Valmiera, Jēkabpils, Liepāja, Jūrmala, nu par 5 pirmajām komandām vairāk vai mazāk prognozēja, bet to, ka Ainars Zvirzdiņš atgriezīsies Jūrmalā un principā ar spēlētājiem ne no kurienes spēs pirmo reizi aizvadīt savu dzimtās pilsētas klubu līdz izslēgšanas spēlēm, neapšaubām tas ir lielākais pozitīvākais sezonas pārsteigums. Pulk, nedaudz iziesim cauri Jūrmalas sastāvām, kas tur spēlē? Kalvis Krūmiņš, Artūrs Sausējs, Ervīns Jonāts, kurš bija līderis, bet tagad ir traumēts, Ats Ozols, kurš jau ir pensionārs praktiski Latvijas basketbola līmenī. Jā. Roberts Stumbris, Kristaps Medis, Raits Liepa, spēlētāji, kur īsti vienam nav vajadzīgi, Mārtiņš Rozenbergs, Uģis Pinete, Jonathans Hawkins, vienīgais leģionārs šobrīd. Aigars Šķēl, šīs zonas iespējams progresējošais, neapšaubām progresējošākais spēlētājs, bet arī basketbols, kurš nevienam nebija vajadzīgs. Pagājušo sezonu deldēja soliņu uz Barons komandas stūrs, tagad viens no līderiem Jūrmalā. Nu, Aigars Šķēl tomēr izgāja Spānijā skolu, bet tomēr skolu. Tad viņi viņam bija dažādas traumas. Neviens īsti nopietni tur nerunāja. Tieši tā, un nevaram mēs īsti teikt, ka viņš visprogresējošākais. Es domāju, ka tur Jūrmalā dajieb kurš no tiem spēlētājiem ir progresējuši tik, cik viņi savas iepriekšējās karjeras laikā to nav spējuši paveikt. Tā kā šie spēlētāji, ko mēs tikko nosaucām, iedomājieties, reāli šobrīd cīnās par medaļām. Atvērti ir bronzas medaļa, var, nu, vēl joprojām ir visas medaļas atvērts, bet būsim godīgi, cīņa šobrīd jā, par pārējām komandām. Jā, dzīmē, kad Zvirzniņš ar saviem zēniem arī tas sanāca aizvakar.
aizsūtīja atvaļinājumā, jeb uz Burtnieka rezervāru krūmiņu ķert līdaks. Jā, nu pirmā spēle ļoti intriģējoša bija Valmierā, valmierieši visu spēli vadībā, bet pēdējā sekundē Jānis Dilevka trāpīja tālmetienu un uzvar Jūrmalē ar plus 2. Tas patiešām bija izcils metiens Jūrmala Gavilē, Valmiera ne tikai raudāja, bet arī atlaida savu galveno treneru, šobrīd šo posteni ieņem. Gats Melders un viņam palīdzēs Artuša Stalbergs. Nu, kurš no viņiem būs galvenāks reālajā darbā, tas ir cits jautājums, bet oficiāli šobrīd Gats Melders atgriežas galvenā trenera Ejam amatā. Tālāk. Ejam tālāk. Liepāja Jēkabpils. Liepāja Jēkabpils un atkal pozitīvs pārsteigums, tomēr ir Liepājas komandas sniegums, jo komanda arī starpzonā pamet vairāk līderi. Sezonas laikā Ingus Jakovičs pārvācās uz... Te bija Jurevičs, te nebija. Jā, te bija Jurevičs, te nebija. Protams, komandai pievienojās pieredzējušais Ivars Timmermans un PJ's Hills, kurš pagājušo sezonu spēlēja Jēkabpilī. Bet tomēr ir progress komandai, ir lielāka kārtība, līdzīgi kā bija pie Agra Galvanovska. Pie Agra Galvanovska bija divas bronzas, pagājušo gadu pie Kaspara Mainieka varbūt nepārāk izdevusies sezonu. Tomēr Liepājas sastāvā ir skaļāk uzvār, tas pats Hills, Krastiņš, Krūmiņš, jauniešu izlašu spēlētāji, Leģionārs Mažutis, Timmermans, kurš ir spēlējis Latvijas izlasē, bet Zvirzdiņam neviens spēlētājs pat tūmā nav bijis valsts cienībai. Nu jaunieši izlasēs vienīgi. Par Aigars Šēli, zin ko es vēl gribēju tev paprasīt, kādo šķiet, kurš šobrīd labāk spēlē no brāļiem Šķēlēm, Aigars vai Armands? Man jau šķiet, ka Aigars sāk apzīt savu vecāko brāli. Nu, tu jau arī salīdzināji Turcijas otro līgu ar LBL. Kur līga tad ir labāk? Turcijas otrā. Nu, ir nedaudz labāk, bet nu, nerunāju tikai pa līgām, es domāju, ka interesanti pavērosim, kā Aigars Čēles karjera attīstīsies. Tātad pozitīvās ziņas šajā sezonā Latvijas basketbola līgā, intriga regulārajā sezonā, play-off sākušies tik karsti kā nekad, ir komandas, kas ir progresējušas, atgriezušies labi treneri, tās ir labās lietas, bet kā jau katrā lietā mēs būtu arī, katrā medus burkā mēs būtu arī darbas karoti. Jā, es domāju, ka vienīgā, varbūt nevienīgā, bet lielākā sliktākā lieta ir tas, ka šo sezonu mēs iepazinām Latvijas basketbolā tādu vārdu oficiāli kā totalizators. Jā, patiešām totalizators sērga nav gājusi seceni Latvijas basketbola līgā, ir pirmie diskvalificētie, ir spēlētāji, kuriem it kā ir apturēts licences, šobrīd oficiāli paziņojumi nav pateikt. Ko es gribu teikt, ka mēs ar Pulku par šo tēmu kādā citā raidījumā parunāsim nopietnāk, pazvanīsim ekspertiem šajā jautājumā, bet īsumā par totalizatoriem. Tā ir liela problēma, ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē, tā ir sērga. Mafija šobrīd pasaulē pāriet uz totalizatoriem. Reālās summas pasaulē, kas tiek liktas legāli un nelegāli totalizatoros, ir mērāms triljonos, tā kā tas ir ļoti iespaidīgs bizness. Mafija patiešām starptautiski pāriet uz šo biznesu, jo vieglāk ir samaksāt kādam, kas nospēlē sliktāk un iegūt tāpēļ nevis nogalināt cilvēkus vai pārdot narkotikas. Tā kā tā lieta ir ļoti nopietna, bet par šo raidīju, par šo parunāsim kādā citā reizē. Un sliktā lieta, protams, ir vidējais līmenis, tomēr šiet ir krīties uz leju. Jo par viņš ir izlīdzinājies. Viņš ir izlīdzinājies. Bet pats līmenis kā tāds, viņš noteikti nav audzis. Tieši tā, pirmkārt sāksim jau ar čempioniem. VF komanda spēlēja sliktāk. Ventspilnieki, manuprāt, ar nespēlē tik labi kā pagājušo gadu. Un par to, cik spēcīgi ir līga, liecina viņu klubu panākumu starptautiski arēnā. Un tie ir vienkārši ļoti vāji, katastrofāli šajā sezonā. Par VF vispār nav vērts runāt, visi zina, kā komandā gāja VTB līgā un Eirokausā. Ventspilī arī neizdevās izkļūt ārā no top 16 grupas. Gan bija spēcīgi ļoti grupa, bet Baltijas basketbola līga, kas būtu labākā mēraukla Latvijas basketbola līgas klubiem. Tur rezultāti ir vienkārši šausminoši. Bet pirmkār... Baltijā mēs varam papriecāties to vismaz Ventspils, ka mēs zaudējām nākamajiem čempioniem. Nu par to jā, bet salīdzināsim kaut kā rezultātus pirms gada. Pagājušo gadu Baltijas basketbola līgas četrniekā bija divi Latvijas klubi. Ventspils un Ventspils. Ventspils kļuva par čempioniem. Barons Sīva pacīnījās par trešo vietu. Šogad Baltijas basketbola līgā astotniekā viens klubs, basketbola klubs Ventspils, esošie čempioni arī zaudēja šajā ceturtajā finālā. Šauļiem netika tālāk neaizstāvēja savu godu, bet paskatīsimies pārējo klubu rezultātu Baltijas basketbola līgas astotdaļa finālā. Valmierai divu spēļu sumā plus 19 mājās, it kā jāiet tālāk, zaudējums Kedēņos izbraukumā ar minus 26, tā ir vistuvākā starpība. Barons divu spēļu sumā Noršipings Delfīniem zaudē ar minus 25, Liepāji Pieno komandē ar minus 39 un Jēkabpils Tartu Alzērājiem, jeb Tartu Rock, ar mīnus 52 divu spēļu sumā. Tas ir klubs, par kuru mēs domājam, ka viņš varētu izcīnīt bronzas medaļas. Nu, jā, ja runājam par Valmieru, tad Valmiera spēlēja tomēr ar Leišu klubu, ja, un vienmēr saka, ka savās mājās mēs vēl varam kaut kā uzspēlēt, ja, bet tā mēs bet tomēr pēc Lietuvu, plus 19 aizbraukt un zaudēt ar mīnus 26. Nu,
Mūsu trešais klubs Jēkabpils. Ja kurš Latvijas kluba pārstāvs tev pateiks, aizbrauc uz Lietuvu, tur tomēr spēlēs. Jūs man varat teikt, ko jūs gribat, bet ja mājās ir uzvarēts ar plus 19, zaudēt ar minus 26 izbraukumā, tas ir slikts zaudējums. Jēkabpils. Ja kurš zaudējums ir slikts? Savā laukumā zaudēja Tartu Rock ar minus 31. Jēkabpils. Jāatzīmē, ka tajā mirklī Tartu Rock bija ļoti karsti, viņiem arī Eirokausos, Euro Challenge'ā gāja vienkārši kā pa pienu. Piedodiet, lai cik karsti būtu igauņi. Bet viņiem zaudēt ar minus 30 savā laukumā. Nu, tomēr tās ir lietas, kas nav labi. Tā kā par šiem jautājumiem arī parunāsim pēc pauzītes ar Ralfu Plēnīs, kad mēs viņam piezvanīsim un paprasīsim, varbūt, kāpēc ir tas vidējais līmenis tā krities. Bet atkal pabeigsim uz labās nots. Ceturtajā finālā ir labi. Šodien ir otrās spēles. Lūkosim, kā veiksies atkal Valmierā un Jēkabpilī. Sākusies arī Latvijas sieviešu basketbola līgas fināls sērija. 8. vakarā, starp citu, Cēsīs pirmā fināla spēle. TTT revanšējās Cēsīm Baltijas līgā. Baltijas līgā, Nordea līgā. Redzēsim, kā veiksies Latvijas līgā. Tā kā intriga ir laba, bet kā uzturēt vidējo līmeni, parunāsim par to ar Ralfu Lēnici jau pēc mūzikas pauzītes. Mauriņo. 18:18 minūtes. Bullseye. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. Bullseye iet vaļā un mēs jau varam turpināt Edgaru Pulku. Paldies, Mauriņo! Tātad šīs nedēļas galvenā tēma – Latvijas basketbola līgas sezona, izslēgšanas spēles un esam sazvanījuši pieredzējušāko menedžeru, kas šobrīd strādā basketbolā, BK Ventspils, ģenerālmenedžeru Ralfu Plenici. Sveiks, Ralf, vai tu mūs dzirdi? Sveiki, jā, izklausījās briesmīgi, klausies tā kā pensionāram, bet ir okei. Okay, mēs jau kā prezidentu pieteicām. nē, Ralf, uzreiz ķeramies klāt. Jautājums, kā tu vērtē šo sezonu vispār Latvijas basketbola līgai? Jautri. Varbūt nedaudz plašāk. jā, es saprotu, ka man jāpakomentē. Nu, visu dienā vārdā jautri, nu, ir negaidīts. Negaidīju spēļu rezultāti, pa vidu aizdomīgi spēļu rezultāti, tagad play-off, teiksim, noslēguma stadijā ir sākušies ar diviem šokirīšiem, neviens tur tāpēc īsti negaidīju. Ne, nu varbūt, kad tur Liepāja Jēkabpils pārīt visu sezonu, tā kā gāja līdzīgi diezgan, nu tas varbūt nav tik negaidīt kā pirmā spēle Almierā, kur Jūrmā kārtējo reizi pārsteidz Latvijas basketbola sabiedrību, nospēlēja perfekti, cik nu viņi to var izdarīt un vinnējām diviem punktiem, tā kā jauti. Ralfiņ, paskatīsimies arī uz Ventspils klubu, kā tu, kā Ventspils klubu ģenerālmenedžers skaties uz savu klubu startu regulārajā sezonā, tomēr beidzot uzvarējāt regulāro sezonu. Kā es varu skatīties, es vienkārši visi fantastiski. Mēs strādājam, mēs rulējam, nu tagad sāksies play-offs, ir jāsāk vismaz sākumi, ir palikuši sev. Nu, katra spēle ir svarīga, ja sezonas laikā, protams, arī ir katra spēle svarīga, bet nu tad tur sezonas laikā jau tu kaut ko var sasmelt, ja tu esi izlējis, tad tagad jau vairs laika nebūs kad, un nu, mēs gatavojamies izslēgšanas spēlēm, un es ceru, ka mēs būsim, es zinu, ka mēs būsim savā labākajā formā, un parādīsim savu labāko sniegumu. Ventspils šosezonu kļūst stiprāks vai VF vājāks? Kāds te saka, esmu VF. Kā tu vērtēji? Tu tikko runāji jau gandrīz par fināliem, tā kā mēs nolasījām starp rindām finālu. Es nezinu, ko tu tur nolasī, bet sākumā jau no sākuma jāspēlē pusfināls. Un tagad mēs esam ceļā uz Liepāju, kur mēs paskatīsimies Liepāju gan Jēkabpils. Nu, un izdomāsim, kā viņas vinnē sākumā. Un pēc tam, kad mēs būsim spēru uz šo soli, un ja viņš būs veiksmīgs, tad mēs domāsim par tiem, kas nāks pretī. Ļoti diplomātiski, Ralf. Ļoti diplomātiski. Tad, kad būs fināls sērijas tūms, tad atkal piezvanīsim vai tev vai Robertam un pajautāsim par pretinieku. Ralf, man tev tāds interesants jautājums. No. Latvijas klubi ir šosezonu krietni atdevuši savas pozīcijas starptautiskajā arēnā. BFM sezona neizdevusies starptautiski, arī jums nepārāk. Pārējie klubi Latvijas Baltijas līgā nospēlēja ļoti vāji. Piemēram, pagājušo gadu Baltijas līgā bija divi Latvijas klubi četrniekā, jūs kļuvāt par čempioniem. Šogad astotniekā tikai viens klubs, jūs un arī netikā tālāk par ceturtajā finālu. Varbūt padalies ar savām domām, kāpēc mēs atdodam pozīcijas kaimiņiem? Es neviem, te kaut kur bija izskanējis iedoklis, kad viņiem tie, nu, vidējā līmeņa spēlētāji sauksim tā ir tā kā labāk par mūsējiem. Es nedomāju, es domāju, ka tev vajadzētu skatīties to lietu bišķiņ ilgtermiņā. Nu, tā ir tikai viena sezona un iepriekšējā bija veiksmīga atkal, pirms tam tā sezona varbūt atkal nebija tik veiksmīga. Nu, es nevarētu apgalvot, kad mēs esam baigi izgāzuši kaut kā sezonu. Jā, sportiskie rezultāti
tādi, kā viņi bija pagājuši gadu. Tomēr, ja mēs skatāmies gan Vēst, gan Ventspils virzienā, tad startautiskajos turnīros, tad tur bija tādas spēles, kur, nu, divu precīzi metienu un ko sezona izdevusies, nu, tā to nevar vērtēt. Bet, ja mēs runājam par to, kas tad konkrēti iet laukumā un par tiem cilvēkiem, kas iet laukumā un spēlē, jā, tad varbūt gribētos meistarīgāk spēlētājs vienmēr pa lētāk naudu, bet, nu, tā tas, diemžēl, nenotiek. Nu, kas ir ar to strādājumu, nesūdzamies. Un vienmēr ceram vinnēs. Nu, tā es varētu raksturot īsumā visu situāciju. Ralf, Lietuvā, piemēram, ir komandas, kurā ir tikai vietējie spēlētāji kā Neptūnas, kā Prienai, un Neptūnas spēja uzvarēt divreiz Žalgiri. Kāpēc Latvijā klubs ar vidējā līmeņa spēlētājiem, kuriem varbūt neviens pat tūmā nav izlasē, tomēr nevar tādas panākumus sasniegt? Nu, ir teiksim, teorētiskā puse un ir praktiskā puse šim, ko tu man tagad jautā. Kuras piekritējs tu esi? Ja mēs, ko tu saki? Kuras puses piekritējs tu esi? Teorētiskās ir praktiskās? Es vienkārši mēģinu objektīvi skatīties, gan pateoritizēt, gan arī skatīties uz lietām, kas notiek. Nu, piemēram, tā pauze, ka tagad būtu jādod rezultāts, bet tie cilvēki, kuriem ir 24, 25 un vairāk gadi, nu, tās bija tās izlases, kas joprojām sik mūsu jaunos ir atvainojis spēlētājs visās U izlasēs. Nu, bija lēši priekšā, pareizi. Tikai pēdējos gados mēs esam izlīdzinājuši un aizgājuši priekšā, bet es domāju, mēs varam prognozēt, ja klubiem izdosies atturēt to cilvēku, kas spēlē izlasē un neaizlaist viņus uz ārzemēm, tad respektīvi, tad pēc pāris gadiem mēs arī varētu tā vidējā līmeņa klubu būt spēcīgāk, jā. Vajadzētu tā būt, bet, nu, protams, ir tas viss atkarīgs no konkurences. Mēs jau vairāk nekonkurējam tikai, mēs jau sen vairs nekonkurējam savā starpā. Es domāju, Latvijas klubs, mēs visi konkurējam jau ar Eiropas tirgu. Nu, lai mēs konkurētu ar Eiropas, tā tad mums šobrīd ir jārunā par naudiņu, Ralf. Nu, es jau to arī tev mēģinu pateikt. Ir ir materiāls un ir nauda, ja? Tā kā bija tajā filmā, lai mūsu iespējas vienmēr sakrist ar mūsu cerībām vai tām lietām, ko mēs gribam dabūt. Tieši tāpēc, Ralf, pēdējais jautājums varbūt par naudu vai nevar? Tiešām Ventspils klubs atļauties nedaudz lielāku budžetu, lai piešpricīti, lai būtu vēl lielāka sacensība ar VF un varbūt pat varētu uzvarēt viņus regulāri. Tu taču to gribi, vai ne? Lemberg kungs varbūt var sakārtot. Bet es nesaku, ka mēs viņus tā pagāstu, tā kā nevinējam regulāri. Man personi, ja es prasu, man nav izaicinājumi nopirkt spēlētājs un nopirkt Latvijas čempionu titulu. Tieši otrādi, jāatrod pareizi spēlētāji, treneriem jāiegūt darbs, tas ir izaicinājums un tas dos gandarījumu. Nevis nopirkt dārgs spēlētājs un pēc tam runāt par to, ka sezona ir izgāzt, mēs neko nevaram izdarīt un nezinu, kāpēc tam tu viņu salikt kopā. Sveiciens Rīgai? Tas bija tavs sveiciens Rīgai, Ralf? Nē, tas nav sveiciens Rīgai, tas ir sveiciens jums, jo jūs teicat, nu, ko Edgars teiks un padās, vai nevar vairāk naudas, jo es nezinu, vai var vai nevar. Nu, vai vajag? Tu saka, varbūt nemaz nevajag. Vai vajag? Nu, šits man, teiksim, pārsteigts tas jautājums, es nesagatavotu, es nezinu, vai vajag. Es domāju, ka mēs ar šo arī varam labi tikt galā, teiksim, no tādu viedokļu, ka mēs varam, ka šie treneri var viņus uztrenēt. Mm-hmm. Bet jautājums ir tajā materiālā, cik viņi ir veseli, jo paskatieties, cik mēs esam bijuši pilnā sastāvā, mums traumas vajā no pirmssezonas jau. Un, nu, gribās vesels tos cilvēks, nu, vai viņi maksā dārgāk? Nezinu, iespējams. Tu arī var nopirkt dārgāk, kas ir, nu, divreiz klibāks par to, kas man tagad ir. Ralf, labi, bet... Tā ir baigā loterija. Paldies, Ralf, pēdējais pats īsts jautājums. Cik spēles būs finālsērijā? Kas uzvarēs, tas ir skaidrs, tavuprāt. Cik spēles būs finālsērijā? Es noklusēšu, es nezinu. Es ļoti sliks prognozētē. Jā, zinu, Uģim jokstam, jā? Jā, Uģis zina šo atbildi. Labi, Ralf, liels paldies par interviju, lai izdodās labas izslēgšanas spēles tavam klubam, lai intriga ir, un lai piepildās tavu vārdu, ka pēc pāris gadiem Latvijas vidējie klubi sit lietuviešus. Nu, jā, uz to arī cerēsim. Paldies, tas bija Ralfs Plēnijs, basketbola kluba Ventspils ģenerālmenedžers. Mēs tagad jau zins. Esam par tālu ieskriešies, jādod vārds Mauriņo un ziņām. Tāds īpašais raidījums mums šoreiz Bullseye, jo mums ir pirmais viesis, vai ne? Bullseye. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku.
Tieši tā, Mauriņo, mums ir pirmais viests Bulzai vēsturē. Tagad visi izslēdzam ledskaps jārā un izslēdzam tur vēl elektroierītes. Pie mums ir ciemos neviens cits kā karalas lauvas. Es domāju, nevarēju saprast, kāpēc Kristīna šodien ir tā uzcirtusies. Kiki, es domāju, kas viņai noticis, varbūt par godu man vai pulkam, kā tad ciemos neviens cits kā Aleksandrs Samoilovs. Sveiks, Aleksandr. Čau. Klausies, Saša, uzreiz ejam pa lietu runājam, jo mums laiks ir limitēts, kā tu redzi. Par lietu, ne par smiltīm. Kāda gatavības pakāp sezonai? Sezona sāksies nākamdēļ, turnīri Sīnā, kā tu pats vērtē. Kāda ir jūsu gatavības pakāpe? Vai esat gatavi ar Jāni Šmēdiņu aizstāvēt pagājušā gada titulu? Esmu gatavi uz 100%. Vai šo sezonu arī pārsteigsiet visu pasauli un esat gatavi tādiem pašiem varoņdarbiem reāli cīnīties par pirmo vietu rangā? Nu, mums tāds sporta veids, ka nav tik atkarīgs no tevis, tur nav tā kā uzmeto šķēpi vai noskrien kaut kādu noteiktu ātrumu, ir ļoti daudz atkarīgs arī no pretinieka. Un pēc pirmā turnīra redzēsim, cik labi ir gatavi pretinieki. Un arī cik balls tiesneši ieliks. Tu tieši aizskāri pretinieku jautājumu, kas ir zināms par pāriem pretiniekiem pāriem un uz nu, viss ir zināms jau, nekas jauns tur, neviens jauns tavāns nepiedzīma tā pēkšņi. Ne, bet pastāstāt, varbūt ir kaut kāds izmaiņas, kas kāds ir brazīliešiem. Kāds pieņēmies svarā? Kāds parasti brazīļi vainā. Svarā pieņēmies pa ziem tikai es. Bet viss jau kārtībā, jo esmu formā atpakaļ. Bet brazīļi parasti mainās un rotē. Pedro Bruno spēlēs kopā, kas tur pārējiem ir? Nē, Pedro Bruno nespēlēs kopā. Viņi tieši sadalījās. Pastāst. Sanāt, Pedro Bruno viņi ir bija aiz mums uzreiz otrajā pasaules reitingā. Un tieši ar viņiem bija tā lielākā cīņa pa pirmo vietu kopvērtējumā. Un tad viņi sadalījās. Viņi sadalījās un kāds spēlēs ar Pedro spēlēs ar Emanuelu. Emanuels Buļ? Emanuels vēl projām spēlēs, nav viņš līdzis gatavojās Rio? Viņš spēlēs, nu jā, leģēņi, Brazīlijas pludmals volejbola. Un, respektīvi, Bruno spēlēs ar Alisson, Mamontu. Man dēl sauc Emanuels, tāpēc lai visiem būtu skaidrs, kāpēc tād visiem labas, ar ko spēlēs Mamuts? Es pat nedzirdēju redzot. Ar Bruno. Kāpēc? Kāpēc sadalījās tas otrais pāris, viņiem tur šādi ļoti labi gāja? Nu, es nezinu. Nekāds federācija tāds... tur iespaido. Nē, federācija neko neiespaidoja. Jums arī nebija tās Alsnīšu kungs piezinīgi klausieties, jūs baigi labi spēlēt. Jā. Tagad tu spēlēs kopā ar Edgaru Buļu. Viņš baigi labi redzēja, viņš tur baigi trenējās. Jā. Un Jāni Šmēdiņš ar pulku. Pulks tāds mazs auguma aizstargs. Mēs labs. Tieši tā aizstardzībā baigi kapāsim. Saša, nākamais jautājums, pie kā visvairāk strādāja treniņu nometnē, pie aizsardzības, jā, jo tā būtu nebija. Pie tā paši, pie kā mēs ar Šmēdiņu. Jā, nā, pagājušu sezonu parādīja, jā, ka tas vajākais punkts bija mūsu komandai ar aizsardzību, un pie tā arī visvairāk strādājām. Bet, nu, doma, tad progress ir šajā elementā? Nu, redzēs, sezona parādīsies. Nu, treniņās, protams, daudz labāk viss sanāk, bet, nu, treniņu paliek treniņu. Kā taktika, kas vairāk ies blokā, kas spēlēs aizsardzībā? Taktika tāda pat, kā bija pagājušā sezona, mums ir spēcīgs uzbrukums. Liekam akcentu uz uzbrukumu sēru. Klausies, kā var aizsardzību uztrenēt? Treniņos? Jā, nu, tieši kā, nu, ko jūs tur dar driepu velkat, es nezinu, nu, tur... Vingrinājums ir tāds, ka treners nostājies pie tīkla, viņš pamet bumbu aiz tīkla, mēs izējam piektajā zonā, nostājies, rokas uz leju, atslabim plecs, un tad ar diviem soļiem tu tai bumbai skrien pakaļ. Klausies, šobrīd jau šeit arī piektā zona sanāk. Jā, piektā zona tieši. Pietelvē. Pastāsts, Saša, kas par sezonas plāniem, kādi turnīri ir vissvarīgākie? Kuros jūs visvairāk gribat uzvarēt un kāds vispār plāns, ko liksiet uzvar, vai piedalīsties atkal visos pēc kārtas? Noteikti svarīgākais turnīrs ir Eiropas čempionāts. Pagājušajā gadā izcīnījām sudrabu, šogad mērķis, protams, cīnīties par zeltu. Zelts paliek zelts. Un šogad pirmā reize notiksies tāds, tā kā tenisā ir tāds masters, kur labākās komandas, visticamāk 8 vai 10 vēl nav precizēts, labākās 8 komandas sezonas beigās spēlēs tādu super Grand Slam finālu. Un tad tas būs, es domāju, tāds nopietns pasākums. Sākumā bija plānots, ka viņš notiks Las Vegasā. Tagad tur kaut ko finansiāli viņi tur nesadalīja. Es braucu. Jā. Un tad, nu jā. Un tad redzēsim, kur viņš notiksies. Tomēr Las Vegas visticamāk nenotiks. Kuros datumos ir Eiropas čempionāts un kuros datumos ir šis Grand Slam fināls, lai skatītāji jau var ievilkt savos kalendāros? Eiropa, bet vēl es gribēju pateikt, ļoti tāds svarīgs turnīrs mums būs, kas notiksies Jūrmalā. Tepat ir pirmais starptautiskais turnīrs Latvijas pludmales volejbola vēsture notiksies Jūrmalā augusta beigās. Un, protams, noteikti tur vajadzēs mums
mēs cīnīsimies par uzvaru, nu kā tad nu, mājās. Kā tu kā jūrmalnieks nepiedalīsies? Kā es kā jūrmalnieks? Mājas sienas. Tā kā es kad piedalīšos, tas ir mājas smilts. Mājas smilts. Pulks nevis nezinu, ka plotbols volejbols spēlē ārā. Klasikis. Pulks tikko saprast. Es esmu klasikis. Beach spēlē ārā, pulk. Nu, ne, esam redzējis arī smilts iečā. Motocross ir bijis arēnā un tā tālāk, un smilts ir un viss kanāks. Pulk, tev bija jautājums. Nē, tās pabeidz. Tu... Jā, un jā. Tad sanāk, ka jūnijā Romā notiks Eiropas čempionāts. Jūnijas sākumā 8. 13. datums. Nē, nē, nē. 3. asotais. Tā kā slīdzutēji, es braukšu un es gribu teikt, ka šobrīd var lētas biļetes nopirkt uz Romu. Tajos laikos tiešie reisi ar Air Baltic, tā kā varat braukt skatīties, kā spēlēs mūsu labākie dueti Eiropas čempionātā un arī vēl pavaldīt lētāk, Romu. Jā, vēl lētāks biļetes ir vilcien no Rīgas līdz Jūrmalai. Un kur vēl Latvijā mums būs jābrauc, lai jūs redzētu bez Jūrmalas? Turpat Jūrmalā notiksies arī Latvijas čempionāta fināls un King of the Beach turnīrs, kas ir tāds show turnīrs, kur... Lion King! Tajā teorijā piedalās obligāti. Noteikti, jā. Tas ir Olimpiskās komitejas prezidenta kaus. Ar to tas tāds nopietns turnīrs, kur tā kā mēs visi esam labākie seši plūmās olibus, mēs esam Latvijas Olimpiskās vienības sastāvā, līdz ar to Latvijas Olimpiskās komitejas prezidenta kausa mums noteikti jāspēlē. A bīčis tajos kausos lej šampanieti vai tā kā bobslejas alu, teiksim, kausos? Uzvarētāji kausos. Ko jūs tur lejat? Mēs lejam šampanieti, bet ne kausos uz galvas. Nu jā. Saš, kas ar Salkrust kokteili? Jājauc. Nu, es domāju turnīru. Ah, pa turnīru. Nu, es nezinu, kā atbildēt, pagaidām nav skaidrības. Pa to turnīru... Nerunā, ka šogad turnīru, būšot citā vietā. Jā, pa turnīru skaidri ir, bet par smiltu kvalitāti tomēr tas ir ļoti nopietni. Un ja mēs spēlējam tādā līmenī, kādā mēs spēlējam, tad ļoti nopietni jāpievērš uzmanību veselībai. Un pēc pagājušā gada turnīra, kad bija ļoti tāds ciets segums, es zinu, ka visi pēc tam spēlētāji, kas spēlēja līdz svētdienai, pēc tam mocījās ar sāpēm muskuļos locītāvās, tāpēc, ka segums nebija atbilstošs. Tāpēc skatīsimies, kā būs šogad. Bet nu trīs turnīri Latvijā noteikti, varbūt pat četri. Jā, varbūt četri. Tikko mēs te lasējam internetā, dažs labs latvietis ir devies jau Ķīnas virzienā. Kad jūs braucat? Parīt. Parīt. Kāpēc jūs braucat tālāk, ja nav noslēpums? Vai kāpēc viņi brauc ātrāk? Nu, tāpēc, ka Ruslans ar Edvard aizbrauc jau šodien, tāpēc, ka viņi spēlē kvalifikācijā. Mēs spēlējam pamatturnīru, līdz ar to mums sākās dienu vēlāk. Un Mārtiņš ar Solovi arī īsti nezinu, Mārtiņš Pļaviņš, vai viņi būs pamatturnīrā vai ne, tāpēc arī jābrauc ātrāk. Nē, viņi pamatturnīrā. Ir jau, jā? Jā, ir jau pamatturnīrā, bet viņi brauc vēl vēlāk. Pēc mums vienu dienu. Saš, parunāsim par citiem Latvijas pāriem. Tagad tavuprāt, vai Pļaviņam vajadzētu spēlēt kopā ar Solovē vai Egliskalnu, vai Hermanam vispār vajadzētu palikt klasiskajā izlasē? Un kāds tavs viedoklis vispār par šīm lietām, par pāriem? Man grūti kaut ko teikt par Pļaviņu Solovē, es jau esmu redzējis, un tiešām komanda ļoti laba. Solovē ir ļoti talentīgs pēc dabas spēlētājs, viņam dotam vienkārši fantastiski, es domāju, Latvijā nav neviens vairs tāds tik talentīgs. Tikai pulks vēl. Nu jā. Klasiķis. Nē, bet viņš ir aizsargs, es runāju par kā, jā, ka Solovēs ir bloķētājs. Bet hokeja nu, atkarībā no tā, kā viņš, cik viņš cītīgi strādās un tas jau arī viss kā jau jebkurā sporta veidā. Bet tieši par Egliskalnu šis nelielais konflikts ar klasisko izlasi. Egliskalnu es neko nevaru pateikt, tāpēc, ka es nekad neesmu redzējis viņu pludmulē. Esmu redzējis zālē, pagājušajā gadā biju redzējis pret Turciju to izšķirošo spēli uz Eiropas čempionātu. Es redzēju, kā viņš spēlē. Nu, iesist puika var. Iesist var, jā, spēlē labi, bet, nu, galotnē, mēs redzējām, ka galotnē viņš nenospēlē kā līderis, un līdz ar to, nu, redzēs. Ir pludmales volejbolā ir divi spēlētāji. Klasiskā ir maiņas, ir seši un vēl ir maiņas, līdz ar to, ja kad to kaut kas psiholoģiski notiek, tie var samainīt, bet, nu, pludmales volejbolā maiņas nav. Klausies, cik mums tad Latvijā ir to konkurētu spējīgo pāri, ieskaitam buļus ar pulki, tas ir viens, tad jūs pēc tam nākt pēc ranga ar šmēdiņu. Kas nu tad ar jums tad piec. Piec. Mēs pie piec, jāapstājies. Latvijas Radio piec, jā. Piecelvēt, lūdzu, kas ir pārējie pāri tavāprāt? Nu, protams, Pļaviņš Solovejs, kas vēl? Pļaviņš Solovejs, Sarokins Buivits, protams. Nu, kā ir Buivits? Tu atceries, ka ļoti progresējis, jā? Ļoti progresējis. Tiešām es biju pārsteigts, ka, tāpēc, ka, kad viņš atbrauc uz nomeni, viņš nemācēja vispār neko. Nu, runājot par pludmales volejbolu, atšķirās. Jā, un jā, viņš spēlēja diezgan labu klasikā, bet nu, pludmalē viņš nezināja vienkārši, viņš nekad nav trenējies nopietni. Un tad divu mēnešu laikā viņš ļoti pielicis.
Trenējoties ar jums Smilšu Lauvām, jā? Jā, mums trenējoties. Nu, tur jau vairāk treneris, tur Genādijs, viņš tur ļoti nopietni ar viņu strādā, tur pat individuāli, tur viņš pēc treniņiem paliek, un viņš tur ar viņu daudz runā, tur baigā psiholoģiskais darbs baigais notiek. Un kas vēl kā Tomam ar Jānu Pēdu? Un Tomi Jānu Pēdu grūti kaut ko pateikt, tāpēc, ka Pēdu spēlē zālē, un viņš atnāks tikai atgriezīsies uz Latviju maija sākumā. Bet, nu, redzot viņus abas divas pagājušajā gadus, nu, es domāju, tas ir noteikti pasaules kausa pamatturnīra komanda. Tā kā mums četras komandas, kas var spēlēt pamatturnīru pasaules kausos, un es, ja tur tas trīs komandas saspēlēsies, tad es domāju, visi var cīnīties pa medaļām. Latvija vēl lielāka bīt lielvalsts paliek. Nu, ko paldies, Saša, tagad nelielu pauzī dosim roku Mauriņo, un pēc tam atkal parunāsim ar karali Lauvu. Es jau domāju, vai tu tiešām nedosiet man roku. Eh, kā tas laiciņš skrien jau bez 6 minūtēm 7 un 5 LV eterā vēl kādu brīdiņu Bulzai. Bulzai. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. Jā, nu šonedēļ mums topā basketbols un pludmales volejbols. Pulka ātri atgriežoties pie basketbola, rezumējot. Latvijas basketbola līgā intriga laba. Cerēsim, ka vidējais līmenis augs tuvākajos gados, kad šie jaunieši izlases spēlētāji, kas pēdējos gados ir izcīnījuši medaļas, ienāks lielajā basketbolā. Es par finālu 7 spēlē. Pulk, ātras jautājums. Kas uzvarēs? Latvijas basketbola līgā, Eurolīgā un NBA 3 prognozes. Ventspils. Ar kādu rezultātu? Madrids Real un Miami Heat. Kādu rezultātu Ventspils vinēs? Cik spēlēs? 4-3. Manējās uzvars VF vinēs 4-2 sērijā. Eurolīgā arī Madrids Real. Es gribētu, lai viņi uzvar noteikti un NBA. Lai iet San Antonio, šogad izcils sezona, tā kā domāju, ka uzvarēs viņi, bet tagad pāriesim pie nedēļas nominācijām. Pie nedēļas nominācijām mums ir pāris interesantas lietas. Pirmkārt sāksim ar nedēļas bomba. Kristers Gudļevskis. Kristers Gudļevskis 21 gada vecumā debitēja NHL un kļuva par spēles pirmo zvaigzni. Tampa Bay Lightning uzvarēja šo spēli ar 3-2. Nu, tiešām izcils sasniegums mūsu jauniem vārtsargām. Ko tu 21 gadu vecumā izdarīji? Nu tādu, 20? Wow, 21. Tu pasaules čempions, vēl 21 bijām. Ar nav slikti, arī nav slikti. Tad kā tev pateikis par Kristaps Gudļevskis? Nu, īstenībā es nevienu spēli neesmu redzējis. Vienkārši tāpēc, ka bija olimpiāda, kad bija tā vēsturis spēle pret Kanādu. Eģiptē televizoru nav vēl ieviesti. Televizors ir, bet nerādīja. Bet televīzija nav. Ziemas olimpiskās spēles nav aktuāls Eģiptē. Līdz ar to, bet es ļoti daudz esmu lasījis Twitterī atsaucumus un komentārus. Un domāju, ka jā, tiešām tur bija iespaidīga spēle. Un jūs abas vieno vienu lietu, tā ir mērķtiecība. Patiešām var viņu runāt tā, ka viņš strādā tikpat labi treniņos kā jūs ar Jāni. Kas runā, ka mēs labi strādājam treniņos? Es nezinu, es kaut kur dzirdēju. Vismaz tā rezultāti liecina. Iesim tālāk. Nedēļas Bulzai Jānis Dilevka un tavas pilsētas Saša komanda Jūrmala iemet izšķirošo tālmetienu un pirmajā spēlē uzvar. Ceturtdaļa finālā spēlē uzvarēja Valmiera. Šobrīd ir sākusies otrā spēle. Sērijā rezultāts 1-0. Saša, vai tu seko Latvijas basketbola līgā, vai tu zini, ka tava komanda pirmo reizi ir iekļuvusi play-offos Latvijas basketbola līgā? Un tu arī varēji tur spēlēt, starp citu. Es tā saprotu, ja? Es varēju, jā, tāpēc, ka 10 gadu spēlēmēs Jūrmalā vienu gadu notrenējos. Tā kā komandā. A tu varētu pie zvirgniņa, nu vismaz sezonu izturēt? Es nezinu. Tu no augšas var ielikt, Saša? Varu. Jā, brīvi. Bet tev ir prieks, nu bet komanda tā labi spēlē, Jūrmalas komanda. Katrā ziņā viņi ir sezonas lielākais atklājums un viņi trāpīja desmitniekā. Nu ko, Pulki, jādod nedēļas banāns, ļoti garšīgs banāns šodien. Eģiptē garšīgi banāni? Ļoti, bet mango vēl garšīgi. Bet mums ir savie banāni. Saša, jautājums tev. Vai tu zini, kā rakstās pareizes pilsētas Jēkabpils un Ventspils? Pa burtiem. Ja es zinu, tad tas nenozīmē, ka tas varbūt vajag tev uzrakstīt, uzrakst, kā tu domā, kā rakstās šīs pilsētas. Viņš raksta. Mēs redzam, ka Aleksandrs Samoilovs māk rakstīt pretēji dažam lielkungam Latvijas politikā. Pareizi uzrakstīt. Jā. Nu, tu uzrakstīji diezgan pareizi, jā, un es domāju, ka tad, kad tev tā sezoniņa beigsies, tad varētu aizbraukt līdz Jēkabpilī un Jēkabpils pilsētas mēram parādīt to lapiņu un pateikt, klausies, mērkungs, Jēkabpili un Ventspili raksta šādi. Jēkabpili raksta ar B burtiņu un Ventspili ar T burtiņu, nevis bez. Nevis Jēkabpils un Ventspili. Nē, tas ir labi gadās visiem sajaukt, bet tomēr jāatzīst, ka Salcevišķi kungs tomēr ir pilsētas mērs, un viņš savā ziņā pārstāv. Un viņš tādā lieldienās varēs ēst banānas. Banānas no 5 LV, jo mēs pasniedzam nedēļas nomināciju viņam.
Garā ziņā pārējie mēri pareizi uzrakstīja nedēļas nosaukums un pulk. Interesanti, ka pārējie mēri, neintrālie mēri, ārpus Ušakova un Lemberga deva finālā priekšroku Ventspilī. Nu, kas tas ir? Vai ir kompetence vai politika? Kompetence, protams. Es jau arī teicu Ventspils. Kā tu domā, kas vienais finālā? Kādas iespējas? Jūrmā. Vēl viņi ir dzīvi, viņi var uzvarēt. Latvijas basketbola līgas čempionātā. Pulk, noslēguma teikums. Man nav ko teikt. Klausies Latvijas Radio 5. Sekojiet beach volejbolam. Pulk, tev bija ko teikt, atceros, tev bija par futbolu sakāmais. Jā. Par futbolu es teikšu tā, ja jūs ejat uz futbolu, ja, un ejat pēc tam no futbola mājās, nu lūdzu nekaujieties, ja, nesitiet pusmūžas sievietes, ja, ar pudelēm, ar kājām un tā tālāk, nu, tas jebkur nav forši, vienalga, vai tas ir futbols, vai tā ir parastā dzīve. Tas ir par vakardienas konto un Metis futbola spēle, pēc kuras notika šāds incidents. Vai Latvijas futbola federācijā vajadzētu rīkoties stingrāk? Es domāju, ka šeit primārais darbs policijai. Tiešām jāsod šādi huligāni ir ne tikai ar administratīviem, bet tiešām ar kriminālu sodiem, lai nekas tāds vairs neatkārtotos. Pēdējais teikums no manis, man patiešām ir liels prieks, ka Latvijas basketbola līgā ir intriga un ir ceturtdaļ finālos cīņa par uzvarām un cerēsim arī, ka pusfināli būs interesanti un galvenais, lai fināls un spēle par trešo vietu, bet es gribētu, lai nākamajā sezonā Latvijas basketbola klubiem būtu lielāki panākumi starptautiskajā arēnā, kas liecinātu par mūsu klubu spēku un līgas kopējo līmeni. Āmen! Braucam uz Ķīnu! Pieci brauc, tas bija Bullseye, paldies! Paldies, Aleksandrs! Paldies, Saša, ka atnāca ciemos! Rar! Paldies, ka uzveicinājāt! Edgaram ļoti patīk, nu izdara vēlreiz! Rar! Man patīk! Viņš tāpat, viņš spēlēs tādā! Edgars Buļs un Pulks bija šeit, Bullseye, tad pēc nedēļas tiekamies, jā? Atā!